Man bija tā, ka 9. klasē pabeidzot ceru, nezināju, kas es būšu. Un izdomāju, kas es būšu 30. augustā, ja? Nu, mums 1. septembrī sākās Latvijā mācības, 30. augustā, izdomāju. Un tad es noskaidroju, ka īstenībā visās skolās uzņem jau tur jūnijā vai jūlijā, ja? Un nekas cits neatlika, ka aiziet uz skolu, kur man mamma ir pasniedzēja, jo tur man pieņem, tā bija Bulduru dārzkopības vidusskola, ne pamatskola, ne tehnikums, tā neliekam. Tā es kļuvu pa dārznieku. It kā netīšanas jau pie mammas bija strādājis pa dārznieku. Bet man tā, tur ir divas lietas. Viena lieta ir tā, ka īstenībā var iepatikties gandrīz jebkas. Man tā liekas, ja es būtu aizgājis pa pavāru skolā, bet mamma būtu pavāra, iespējams, es sēdētu tagad te. Un tu te, varbūt. Tā, kad tas tāds liktenis, droši vien, kur mūs aizpūšu. Bet, ja jūs tas iepatīkās, un tagad esmu par to uz 100 un vēl vairāk procentiem, man tas ritīgi patīk. Bet vai es būtu tikpat labs arī kā pavārs, vai tur makšķernieks, vai nezinu, biologs, grūti pateikt. Bet to, ko esmu mācījies, ja jautājums ir bijis, ko esmu mācījies arī, kultūras mākslas vēstures skolotājs īstenībā. Nu, neklātienē 5,5 gadi, un var kļūt tāds diploms, ja es varu mācīt arī. Ja? Bet visus darbus, ko es tur rakstījies pie pasniedzējiem, kad pirmā lekcija bija starpbrīdī pienācis, un pateicu, es pa dārzu mākslu un dārzu kultūru pie jums mācīšos. Nu, tur austrumu māksla, piemēram, ir māca man, bet es tad pa austrumu mākslas tur vēsturi, vai dārzu vēsturi, vai dārzu kultūru. Un, respektīvi, visu, ko esmu mācījies pēc Bulduriem, kas ir dārznieks, vienkārši cilvēks dārznieks, ir visās skolās, kur es braukāju, es tā kā kabinājis klāt. Un, man liekas, tas iedod to. Nu, kad vienalga, ja jūs esat labs tur dejotājs un jūs baigi labi, nu, ir metinātāji kursi, bet jūs ejat un tur to deju, to metināšanu kopā kaut kā, ka jūs kļūstat pat ģeniāli metinātāji vienkārši, nu, ka vajag vienu lietu iemīlēt un tad pārjo, ko jūs mācaties, jūs tā kā pielāgojat tai lietai, audzējat apkārt. Varbūt tās, ka to vajag tā, un tad sanāk, kad jūs esat nevis standarta izglītība, nu, kad esam tāds pats darbinieks, saka, pārējie, tā nav vairāk.